Latviešu un ukraiņu bērnu integrācijas pasākuma Mazās princeses organizatori ir divas ģimenes no Ukrainas. Izvēle rīkot konkursu aizvadītajās brīvdienās nebija nejaušība. Tas ir laiks, kad ukraiņi svin pareizticīgo lieldienas. Daudzām meitenēm dalība šādā pasākumā bija gan svētki, gan arī baiļu pārvarēšana. Šī ir pirmā pieredze uzstāties skatītāju pilnai zālei. Strahu šķestie. Bailes un prieks. Kāpēc bailes? Jo aiz muguras visi parastie treniņi, kad varēja kaut ko pajautāt, tev visu teica priekšā, bet tagad pašai viss jāizdara. Un kāpēc prieks? Jo par šo visu tāpat iedos balvu visiem. Man ir ļoti grūti, es ļoti stipri baidos, tāpēc, ko vienā momentā var visu aizmirst, nu, cerams būs, ko es neko neizmirsīšu. Koļesņiku un Žurbenko ģimenēm, kuras kara dēļ jau vairāk nekā gadu patvērumu redušas Rēzeknes novadā, darbošanās ar bērniem un skaistumu konkursu rīkošana bija sirds darbs Ukrainā. Tomēr mazās princeses iecerēts nevis kā bērnu skaistuma konkurs, bet ukraiņu un latviešu ģimeņu saliedēšanas pasākums. Kā jums šķiet, pēc konkursa draudzība paliks? Jā, tas ir neizbēgami, jo mūsu bērni tā jau ir viena komanda, viens kolektīvs, kurā ir draudzība, sapratne, kurā ir svētki. Ne tikai bērni, bet arī vecāki sadraudzējās. Tā grupa, kas mums ir Telegramā, tā paliek arī turpmāk. Vēlreiz piedalītos šādā konkursā, ja būtu iespēja? Jā, protams. Kāpēc? Jo man ļoti patika. Vai jaunus draugus šeit ieguvi? Jā, jau varu teikt gandrīz visus. Kā tu teiktu, kādas jūs esat? Ir labas un jaukas meitenes, ir arī nedaudz palaidnīgas. Lai šovs varētu notikt, aiz muguras intensīvs darbs divu mēnešu garumā. Iknedēļas treniņi vainagojās ar pieciem meiteņu priekšnesumiem dažādos tērpos. Gaidītākais no tiem bija iznāciens uz skatuves vakarkleitās. Mēs ieguvām prasmes dejot dejas, priecāties un parādīt savu smaidu, savus skaistos zobiņus un dot prieku skatītājiem. No skatītājiem mēs gribētu iegūt smaidus, prieku, bučas un jautrību. Es gribētu, lai cilvēki būtu laimīgi un nekad neslimotu, lai viņi būtu priecīgi pēc koncerta, puķītes mums uzdāvinātu. Viņas tik tiešām kļuva par princesēm. Daudzas meitenes pie mums atnāca, kurām patika breakdance, biksēs, topiņos, gandrīz vai sakauties varēja, labā nozīmē. Tagad viņas ir lēdijas princeses. Viņas tiešām ir cienīgas nosaukumam Mazā princese. Mēs ceram, ka tas būs tāds pirmais grūdienis viņu dzīvē iet tālāk. Apstāties nedomā arī šova Mazās princeses organizatori. Jau tagad viņiem raisās idejas par līdzīgu šovu rīkošanu jaunākām meitenītēm, gan pusaudžiem. Uz to viņus mudina arī interese un saņemtās vēstules sociālajos tīklos no bērnu vecākiem.